sabojājums kabelī Estlink 2 radies pagājušajā nedēļā, naktī uz piektdienu, tad arī pārtraukta tā darbība. Igaunijas elektrības pārvades operators Elering paziņojis, ka problēma radusies Igaunijas pusē pie krasta. Tomēr precīzi bojājuma atrašanās vieta vēl nav noteikta. Ir dažas iekārtas, kas atrodas pašā Estlink pārveidotāja vietā, un tad ir visa kabeļu līnijas un gaisavadu līnijas daļa, kas ir no Igaunijas pārveidotāja uz Somijas pusi. Tieši tāpat vēl būs jāatrod arī, kas bijis pie vainas kabeļa bojājumā, izskanot versijai, ka tā varētu būt bijusi ražotājai. Tā ir kļūme. Šobrīd nekas neliecina par to, ka bojājums varētu būt radies ārējas ietekmes rezultātā. Kamēr kabeli savadīs kārtībā, problēma ar elektrības pieejamību nebūšot. Šobrīd jaudu pietiekamība Baltijā kopumā ir ļoti laba. Un mums darbojās gan Latvija. Latvija šobrīd pašpietiekama. Es teiktu, ka pašreiz mēs esam drošībā. Skaidrs, ka situācija ir stabila un tā ietekme nav ļoti būtiska uz mums. Protams, mēs varam skatīties pie dažādiem apstākļiem, ārkārtas laika apstākļiem, tad kaut kāda situācija, protams, viņš atstās savu iespaidu. Pāris dienu laikā kopš Estlink 2 darbības pārtraukšanas ietekmi uz cenām kabeļa bojājums atstājis nav. Elektrības biržā Nord Pool cenas bijušas stabilas. Nu, mums ir arī rezervē vēl stacijas, tā skaitā Lietuvā un Igaunijā, kuras tad iedarbināt, ja aptrūktos šī jauda. Nu, tur gan jārēķinās, ka, ja tās stacijas būs jādarbina, tā kā viņas ikdienā ir dīkstāvē, tad cena pieaugs. Bet šobrīd mēs redzam, ka laikapstākļi ir mēreni. Vismaz nākošā nedēļas sākumā šī prognoze arī ir tikai mazliet lielāki mīnus grādi, kas nozīmē, ka tādam ļoti lielam patēriņa pieaugumam nevajadzētu būt, līdz ar to nu, varētu cerēt, ka šī cena tāda stabila arī saglabāsies. Estlink 2 kabeles atklāts pirms 10 gadiem, tā kopējais garums ir 170 km, no kuriem 145 ir zem ūdens. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.